Ķeguma Hess ražotnē sumināta Latvenergo 75. Jubilejas ietvaros notikušās akcijas enerģijas medības uzvarētāji ogrēniec Arnis Labans un Āna Legzdiņa no Pierīgas. Uzvarētājus noteica izlozē gan akcijas dalībnieku, gan darbinieku vidu un katrs no viņiem mājās devās ar galveno balvu elektrodivriteni. Es studēju Rīgas Tehniskajā universitātē, enerģētikas un elektrotehnikas fakultātē. Mums ieteica universitātē, piedāvāja pasniedzēju, ka tāda iespēja ir. Izdomājām mēs ar kolēģiem, draugiem tur sanācām kopā un apskatīt intereses pēc, kā nekā arī nākotnes profesija tā uz enerģētiku vērsta. Interesanti tāda iespēja. Īstenībā nebija tā doma par riteni nemaz tik liela, ka piedalīšanās vienkārši savādās tos 5 žetons un izdomā. Jau ir tāda iespēja piedalīties, kādai gan nē. Visinteresantākie, protams, bija Hess Tech, tieši daļ tā, kad es negaidīju, kā tur būs un kā tur izskatīsies. Vienkārši ļoti gribējās tur nokļūt un ieraudzīt dzīvē. Ļoti patikās arī efektivitātes centrā, kur arī man bija pirmā iepazīšanās ar elektroriteni. Un tur es atkal guvu daudz praktiskus tādus padomus, ko es varētu saimniecībā izmantot, kaut kādas idejas. Sagaidot 75. Jubileju, Latvenergo koncerns organizēja atvērto durvju dienas un aicināja ikvienu Latvijas iedzīvotāju piedalīties akcijā enerģijas medības. Tās ietvaros bija dota unikāla iespēja pieteikties ekskursijām un apmeklēt dažādas akciju sabiedrības Latvenergo, sadales tīklus un Latvijas elektriskie tīkli objektus. Ņemot vērā to, ka Latvenergo svin 75 gadu pastāvēšanas jubileju, ņemot vērā to, ka Latvenergo ir dibināts tālajā 1939. Gadā kā Latvijas nozīmīgākais energo uzņēmums, mēs nolēmām rast iespēju Latvijas iedzīvotājiem tuvāk iepazīt Latvenergo un ne jau katrs grib kopā ar ekskursantu grupu doties uz Daugavas Hessu vai uz kādu apakšstaciju. Ir arī individuāli gribētāji, un to šī akcija pierādīja. Tādu bija, kā jau es teicu, vairāk kā 5000. Ir svarīgi elektroenerģijas tirgus atvēršanas laikā mums kā tirgotājiem demonstrēt saviem potenciālajiem klientiem to, kā mēs iegūstam enerģiju. Un mēs enerģiju iegūstam zaļi, tīri, dabai draudzīgā veidā. Enerģijas medību laikā liela apmeklētāja interese bija par enerģētikas muzeju, kā arī par energoapgādes infrastruktūras objektiem, piemēram, augstsprieguma apakšstacijām. Akcijas dalībnieki varēja iepazīties arī ar sadales sistēmas operātoru darbinieku ikdienu. Man šķiet, ka ir trīs zaķi vienlaiks nošauti. Viens ir informēts sabiedrība par to, kā tiek ražota enerģija, kāpēc mēs saņemam rēķinu mājās, un tas ir tieši tik liels, cik tas šobrīd ir. Un lielāka izpratne par to tiek radīta, ka enerģija ir gan jāsaražo, gan jāpārved, gan droši jāievad mājā. Otrs, manuprāt, tā ir lieliska akcija, kad parādot, ka šeit ir darbs. Mēs zinām, ka 2020. Gadā mums pietrūks 20 000 tehnisku prātu, un tādā veidā vismaz 5 000 enerģijas mednieku, manuprāt, izvēloties savu profesiju, noteikti apsvērs iespēju, ka varētu mācīties inženierzinātnes, nevis kā citu jomu. Un trešais, manuprāt, lieliski dāvana ir elektro velosipēds, kurš ir produkts, kas ir ražots Latvijā, un tādā veidā mēs arī reklamējam savu vietējo uzņēmēju darbu. Blue Shock Bike ir uzņēmums, kas atrodas Liepājā, un tāda lieliska dāvana ir spējuši saražot, ko mēs jau varam dāvināt citiem, un ar to lepoties nekā Latvijā, bet ārvalstīs. Un man ir īpašs lepnums, jo Blue Shock Bike ir darbojies inkubatorā, kas ir no ekonomikas ministrijas atbalstīts. Viens labs piemērs, kā Eiropas naudiņu varam izmantot savu produktu radīšanai. 2014. Gada 22. Decembrī Latvenergo koncerns svinēja 75. Gadu jubilēju. Tā vēsture, iedarbinot Ķeguma spēkstacijas pirmo hidroagregātu, sākās 1939. Gadā.